Jā, arī trīs āboli tomēr. Jā, trešais ar vēl atradās. Nu, tad jau tev panikas nav. Tev panikas nav, es esmu spēlēts. Neviens tev te neko neprasīs. Vismaz man nekad neprasīs. Vienam, ka tu var neprasīs. Tā, visu. Kaļies, kaļiosniks ir vaļā. Vakars uz ezeru. Jā. Pilsētā meitenes un zēni sāk posties kārtējiem nakts piedzīvējumiem. Es esmu izvēlējies Mārtiņu Balotu, tāpēc, ka viņš vienmēr, kad sāk runāt, tad var tikai klausīties un klausīties. Man šeit tiešām gribētos būt pasažieri. Caule laikam ir beigusies. Lēnā garā, jā. Tātad, ko mēs skatāmies? Mēs esam atbraukuši uz vienu no banālākajām vietām, jo tā drīkst izteikties. Jā, piekdienas vakarā. Kur ir? Ūdens, moči, slēpotāji, bardaks. 5 stāv dzīvojumās mājas ar skatu uz upi. Jā, un mēs mēģināsim parādīt, ko var izpildīt te panoptiks. Tad Mārtiņš jau solīja pavasarī, viņš teica, ka viņam šobrīd ir tāds tehniskais aprīkojums, ka viņš var nodarboties ar Latvijas zivi monitoringu. Neliels monitorings Lielupē, tā tas jums būtu jāsaprot, ko mēs te mēģināsim skatīties. Mēs šobrīd vienkārši braucam un skatāmies uz priekšu, vai nav kāda liela zivs. Nu. Tad tas grib teikt, ir breksis kaut kāds? Nē. Tie ir bari. Tas ir bars. Tas ir arī bars. Nav nekas cits kā mērķis. Jā. À, mēs jau pārējām uz kodētiem nosaukumiem. Jā, kodētiem nosaukumiem lieta mērķis. Lieta paņēmiens. Redz, tas 100% ir. Nākot. Lai laiva mierīgi apstājās, jo panoptiks ir stacionārs rīks. Man ir jābūt puslīdz mierīgā virzienā staram, lai es varētu saprast, ko es tev stāstu un rādu. Jā, tāpēc, ka tev jābūt norientēt. Jā, tagad mēs esam nostājušies vienā vietā, kurā varbūt tās zīves ir, un tagad mēs skatāmies, kur viņas ir. Jā, redzi, Māri, šitas te ir mans mērķis, 24.11. Jā, redzu, šitais ir tavs mērķis. 24.11 ir mans mērķis, es viņu noskanēju. Un es tūtās pamēģināšu panākt situāciju, ka viņš nāk līdz mani. Un... Redzi, pa 26 mēs gribam. Jā, redzu. Šobrīd mēs esam 8 metrus dziļi. Redzi? Jā, redzu. Mēs sasniedzam mūsu interesējošo dziļumu. Tagad mēs ejam kacināt čali. Es viņš čals jau pazuda. Laiva grozās, čals nenoziepējās. Es stāvu. Viņš nāca klāt tuvāk. Nā, čals noziepējās, kamēr mēs nogājām lejā. Ne, viņš reka, viņš turpatās viņš ir. Mums pusceļā ir vēl mērķi. Tas, ka čaļi noziepējās, tā ir normāla praksa. Mēs tagad redz uztinušies, esam uz 12, uz 22, 8. Mēs varam izdzināt mailes, jokus mīlot, redz? Hau, bars. Opā, pazūdam, kuš. Bišķīt padzinājām viņus, ja? Nav nemaz tik bailīgas. Nu, un tagad reku mums ir nākamais mērķis. Tas nav tik liels un smuks kā tas, uz ko mēs gājām, bet aiziesim uz šito. Kāpēc mulds baigi ērtais, redz? Jā, es redzu. Saka lejā. Ejam parunāties ar šo, kas te stāv. Es tā kā Mario jau ir kompjūtera spēlē. Nu jā, nu tāda ir šie kārta. Jo viņš nāk virsū? Nē, viņš nenāk virsū. Es viņam eju virsū, bet viņš bēg no manis. Redz, es esmu viņam blakām tagad. Hops. Jā, es redzu. Nu, parunājamies. O, skaties, redzi, nāk līdzi. Viņš jā. Pēta mani, redzi? Jā, redzi, ka viņš nāk. Viņš nāk man līdzi, redzi? Jā. Panāca un nomierinājās. Reku, augstāk ir vēl viens pacients. Papā, čau. Hello. Nobeigla, kāpēc tu bēdzi no manis? Es tev varu uzbrukt. Redzi? Atkal. Kā mēs ar viņu sarunājamies. Aizbēga. Jā. Tava viss... māksla ar šo iekārtu sākās, kā pareizi pasniegt mānekli tam, lai viņu paņem. Pameklēsim kādu lielāku, lielie, citreiz ilgnāk līdzi. Smuks mērķis uz 14 metriem, divu gabalu. Bišķīt ir strauma, smetu šķīja. Pastīsimies, uzprovocēsim vai nē. Lāds, baigi jāmāk ir. Tā māneklis... Uzprovocējām, viņš tur palika. Viņš starp citu stāv sīkām ziltiņām blakām, redzi? Jā, redzi. Reikas redzi? Sīkā ziltiņas. Uzkāja augstāk. Tad. Jā, uzkāpa augstāk. Viņš joprojām iet uz augšu. Šitā ir... Viņš iet ritīgi uz augšu. Izlica.
Vai nav riebeklis? Izleca zivis. Viņš uzšāva pa virsī. Viņš uznāca augšā. Viņa agresi ir izšāva. Viņš uznāca uzšāva no gāja atpakaļ. Es skatos, nāk augšā, kur viņš apstāsies, ūdens beidzās. Labi, un šitādā veidā tu skanēji visu to perimetru. Šitādā veidā es makšķerēju visu dienu, kamēr atrodu savu lielo zemi. Tas ir tālu, es tagad uzmetu kaut kā 25, bet es tagad iziešu caur tām zivīm, kas tur ir. Redz, viņas tur iet pa virsu, davai pakaitinam. Reku, es nāku 24, tagad es nāku. Pakaitinam tās zivs. Pastīsimies, viņas reaģēja vai nē? Nereaģēja. Nereaģēja. Šitas noreaģēja. Šitas nāk pakaļ. Bet vairs nenāk. Bet neaktīvi. Un jau lielāk. Tas no apakšas, tas labi šitais nāk. Labi nāk. Un tas arī ir normāls izmērs, kas nāk, redzi? Jā, tas, kas tagad nāk, tas ir normāls izmērs. Tas ir tāds jau 80-90 centimetri. Bet tiešām asti kustu ir, var redzēt. Nu, var redzēt visu. Piešau, saprat, nu redzi, nu viņš ir slīņķis. Nu viņš atnāca mums līdzi un pateica, kūveči jums ir. Citu dienu ēdīšu. Nu? Viņš jau turpat vēl ir. Viņš tepat tās ir, bet tu viņam var mest vēl ļoti daudz reizes. Redz, tik daudz Jā. Mēs viņu interesējam. Tik daudz interesē mūsu mānekļi, mūsu vispār, tās, tik daudz tie mānekļi vispār interesē zīves. Jā. Tu var mētāt viņai gar visiem galiem, kamēr tu neizdomā, kas der, konkrētā dienā der un kā ir jāpasniedz. Un tad tā lāde ir vaļā, bet tad atkal vajag mācēt fiksi laist viņas vaļā. No, kāpēc es paņēmu makšķeru līdzi? Tāpat var muļķiks skatīties. Zritīgi visu dienu. Tāpēc es arī saku, ka necops dienās tas neko nemaina. Nekas nemainās necops dienās. Tu vien mierīgi strādā, tev visu dienu ir interesanti, jo tev ir ar ko strādāt. Tu meklē ar ko strādāt, to viņiem sarunājies, cīnies. Citreiz tu pa vienu zivu met 6, 7, 10 reizes. Man ir bijis 7. Metienā paņem, 8. Metienā paņem, kamēr tu kaut kā pareizi padod, uz ko viņš norēģē. Kā tas ir? Tad tas ir katram pašam katras dienas galvenais uzdevums – saprast, kā ir šodien. Jā. Kādā krāsā kotlete, kādā svarā kotlete, uz ko? Uz ātro vai uz lēno, uz nikno vai uz smalko? Nu, tur, nu, apskaties, redzi tagad? Redzi uzbrukums. Nav, redzēji. Netrāpīja. Redzi? Jā. Nāk līdzi skatās. Redzu. Nu? Nu? Nervi beigti, ne? Nu, kāpēc viņi neuzķērās? Tāpēc, kad viņi ir izdzīvojuši līdz šim vecumam, un gan jau ne to vien redzējuši. Viņi jau ir redzējuši mūsu. Jāmaina punktu sakā. Redzi? Viņi ir inerti palikuši. Redzi? Viņš iet projām. Viņi nav stulbi. Viņi nav stulbi. Tur pārdot biļetes. Neprasās makšķirē. Sēžu vakarā kā puķē. Uz Lielupis. Mārtiņš rāda un es skatos to, kā pieņēmumu par to, kā es domāju, kā ir saskana to patiesību, ko man rāda šitais te brīnuma aparāti. Atsveicinām informāciju, rekurušu stāv mums uz 20. Tas nav skrejoši virsmas zandarts vēl kaut kas, tas labs, interesants mērķis. Jo šitas iekniedēs tev būs, te būs kaut kā 80-90 centimetri pēc izmērķa. Tad, kad tie viļņi visu laiku grozas, jā, es sapratu, jā. Ir vairākas lietas reizē, bet tas pats ir, ja pūšas stipas vējš, tad nav baigi daudz variantu. Nu, tu tuvojies viņam tagad. Jā, es viņu mēģinu izprovocēt uz aso kustību. Tipa bēgu, bēgu. Tipa piepeldēju viņam prāt, vai. Piedodiet. Vai. Nav kari pakaļ. Vai. Iekod. Sulač, nu, nē, nekod. Pītis būs. Tu saprot? Ja? Un jā. Tur tikpat labi varēja būt mams un desālis. Jā. Pirmās reizes, kad copē, tad ir nervi barankā pēc gada. Vairs nē. Pēc gada jau var šitā paņirgāties, ja? Mēs varam pieiet pastīties tagad to ragu, tur bija tur tāda tā kā struktūra, tur varbūt, ka sanāk kadrs, ka mēs velkam gar struktūru lejā mānekli un nevis džigojam, bet redzi, kas ir šīs sistēmas milzīgais puses, ka tu vari nesist to mānekli pret grunti ar lieliem atvērtiem āķiem. Tu vari iet gar pašu grunti, bet nesist pa grunti.
Jā, ja tu to ķekaru nolaid lejā, tev ir lielies... Tev uzreiz ir miskasta galā. Te tu var vienkārši viņu redzēt. A te tu var to ķekaru karināt un tik cik tu skaisti un konkrēti gribi. Tad, ja mēs tūdās izpildīsim to gājienu, mēs nostāsimies pretī šitam te radziņam. Tur lejā iet maniklis. Šis ir ķērājis. Iedomājies, ka tas ir kaut kāds nogrims koks, kurā tu negribētu trāpīt. Pa plaknēm tas sakrīt, tad tu esi tur patās arī esi. Jā, un tagad es hopšu piebremzēju, redzu, es eju viņam pāri pa pašu augšu. Tieši pa pašu augšu. Man ir vaļā āķi, es eju, un tagad tu taisa viņa, es nolēmu nogrimt. Un tagad es nogrimst burtiski līdz ar viņu. Jā, un tu var apmakšķirēt nogrimušu draņķi, kurš citādi būtu ar vaļējiem āķiem. Citā variantā viņš būtu savātas visus tos resursus, bet šeit nav. Un tagad mēs nogājam pavisam lejā. Redzi, ka viņš ir puļķīts pazūd. Tas tā nav zūd. Teiksim tā, no? Nu, šī nav pamācība mīlēšanā, bet šis vienkārši pastāstīt, ka nu, nekas nav vienkārši. Nevienā copē nekas nav vienkārši. Un jo tālāk un jo dziļāk tu lien iekšā tajās visās lietās, jo vēl grūtāk paliek. Tev paliek vairāk informācijas un tavam nabaga paurim, kurš principā ir ļoti labprāt, kurš uztver informāciju. Bet viņam tās analīzes apjoms parādās tāds. Ka tu var viegli, viegli iešaut auzās, jebkurā gadījumā, teiksim, tu pustunu pašaus auzās, tikmēr varbūt arī pamatu uzstādījumi jau ir akal izmainījušies. Jā. Nu, tas man tajā panoptikasā ir aizrāvs, un tāpēc arī mēs tās sacensības šobrīd turam otrajā vai trešajā plānā. Jā, saprotu. Zivis pusodenī. Tik daudz, cik mēs esam šogad noķēruši lielas zivis, es uz spinningu neesmu noķērs visā savā mūžā. Visu lielo zandarts, cik mēs esam šogad noķērs vienkārši uz spinningu ar maucienu kātā. Es neesmu tik daudz zandarts visu savu mūžu spinningojot noķērs. Vēlcējot visu kaut kā tam līdzīgi, bet sešinieki, piecinieki. Virs seši ir trīs, cik ir virs pieci, nezinu, cik ir virs četri, trīs, nezinu. Skaitiet Facebookā, ātrāk saskaitīsiet, bet tur tāpat visi nav. Cik man ir zandarts virs četri? Nezinu, man nav. Nu, kas ir, Māri? Baigā pasaule. Jā, bet tas tie priekšstati baigi mainās par to, ko tās zivis tur dara. Jā. Tiešām... Es gadu strādāju ar šo aparatūru. Pagājušajā gadā es pārdevu laikam vienu aparātu. Cilvēkiem. Man nebija ko pastāstīt, man nebija ko parādīt. Es stāstīju, viņi man neticēja. Es atceros, tev atnāca tie garbi un teica, ka tu vēl nezini, viņš ir jākož. Viņš jākož. Jā, nu jā, nu redz, mēs ot redz, līdz kam tas ir aizgājis. Jā, ka... Bet tagad ir tā, ka tev pazūd, nu, iedomājies, ka to šito tas savu varēšanu un mācēšanu tagad nokļūst situācijā, kas saucās, piemēram, Latvijas čempionāts. Tev tas varētu būt... Interesanti kaut kādā. Es maz Latvijas čempionāts, kad kamēr tiesneši ir un būs laivās, viņš, nu, mēs esam apņēmušies, kad nē, nu, tas pietiek. Nu, mēs esam bijuši Skandināvijā, mēs esam, nu, teiksim, Somijā, mēs esam bijuši Zviedrijā, mēs esam bijuši Holandē, mēs esam bijuši Polijā, mēs esam bijuši kaut kādās 6-7 ārzemju sacensībās. No. Nevienās no tām sacensībām man neviens nesēdināja laivā spiegu. Bet pirms gadiem 12 mēs uzskatījām, ka tas ļoti progresīvi sēdināt laivā cilvēku. Kurš pieskata visus? Es negribētu būt rūpjuši, bet man šajos gadījumos gribas teikt, ka tās idejas dzimst no tiem cilvēkiem, kuri pirmkārt nespēja nevienam uzticēties, un otrkārt, varbūt, ka viņiem tā nespēja uzticēties, ir tieši saistīta ar pašu domāšanu, uzvedību un pasaules uzskatu. Lai tu nostartētu labi, ir daudz jātrenējās. Tu vari paņemt to laika patēriņu, tu vari ziedot to enerģiju, tu vari atraut savējiem visiem to laiku. Bet es neesmu gatavs šī laika darba augļus atdāvināt elektroniski izlozētiem konkurentiem. Neesmu gatavs. Fiziski neesmu gatavs. Es nepiekrītu. Mēs par to esam runājuši, mēs to esam ieslieguši, mēs saņemam parastās atrunas. Nu, parunāsim, kā ir. Pēdējos visus mačus, kur mēs startējam, mums ir vienu laikam izņēmumu. Mūsu laivā praktiski bija vienu un tie paši tā vadošo komandu tiesneši. Jā, tā, nu, tas ir sanācis, ka, nu akal smagie vārdi, bet smagie vārdi ir tādi, ka mums tas, tā federācija netiek vaļā no interešu konfliktu lāsta. Nu, netiek vaļā. Nu, plaukst mums laivas. Tikai viena cilvēka domas, ka viņas baigi plaukst. Praktiski mēs dabūnam situāciju, kad pirmā vieta, cik bija Mārim, ja, visu cieņu par rezultātu 48 punkti sezonā, tātad vidēji 3 posmi,
Vidēji astoto, nostartējot vidēji pa astoto vietu, tu vinnēji Latvijas čempionu. Ko tas raksturo konkurences vai līmeni? Nu, nē, nu, come on, tas nav nopietni. Tas nav nopietni. Mums tas tirdziņš ir tik mazs, ka mums ir jāmāk nodalīt savas sīkās privātās intereses pret valsts interesēm. Nu, čempionāts skaitās, ka valsts interesi. Jā, nu, nu kurienes tev tur valsts interesi šobrīd? Jā? Ja mēs runājam par lielām zivīm, tad lielo zivu ir daudzāk, un, un tas tā bagātība nav. Tā. Nu, teiksim, kā ir, ja, ja pirms diviem gadiem es uzskatīju, ka trīnieks un četrinieks Latvijā ir gan drīz vai retums zandarts, un kad viņš ir nu, obligāti jāatlaiž, tad šogad es zinu, cik viņi ir. Tagad mēs varam vienīgi pieslēgties bioram, paskatīsimies, tur ir divi zandarti. Viens noķert saldūdeni iekšējos ūdeņos, viens ar jūras saistītos ūdeņos. Viena noķēra mans puika Nemo un otra noķēra Igors Filipovs. Paskatīties par zinātnieku stāstu par šo zivu vecumiem. Par kvalitatīviem rezultātiem es saprotu tā uzreiz nevaru pateikt, bet tā apmēram uzmetot aci. Vidzemes iekšējos ūdeņos audzis 77 cm zandarts bija 3,6 kg smags. Nu, domājums ir kā 13 gadu vecs. 13 gadu vecs. Tur šim salīdzinoši tā labi saskatām. Tā, nu, šitais jūsums, ir, bet, šis ir no Daugavas, arī 77,5 cm svars bija 4. Tieši 4 kg. Bet nu tu saprot, ka viņš tas ir diezgan pārkaļķojies, pārvarīts. Un diezgan švaki kaut ko vispār var saskatīt, bet nu jā, tā. Plus mīnus kaut kādu 11, varbūt arī tie baiši līdz 13 gadus. Tad teorētiski varētu būt, ka tomēr nu, Daugavas zvērs ir labāk audzis nekā. Jā. Nekā šitais tiem manīs. Jo šitiem milziņiem jau ir tā lieta, nu jā, ka tu paši to sākam augšanu īsti vairs jau nu, saskatīt. Tu nevar redzēt. Bet šeit piemēram jau nebruņot aci, jau var redzēt Džonu Vāknu. Labāk, un ja tu runa par asariem šitais strādā? Asariem šitais strādā, asariem zvīņi īsti nav izmantojami. Zandartiem? Zandartiem mēs pamatā izmantojam zvīņas, bet, nu, protams, otolīts būtu labākais. Labākā struktūra no skatīties, ko skatīties, jo tā tam ir atrodās zvēriņam galvā un ir mazāk ietekmēt no ārvīdes. Jo tomēr, paņemot arī zvīņu, tur var būt arī tāda situācija, ka tā ir aizvietota un arī attiecīgi. Bet tu nevari YouTube paskatīties, nu, ievadīt. Mūsdienās visu atrast arī YouTube. Jā. Bet vispār cilvēki noķer kādu zīmi interesē, bioram atrodot? Jā, protams, jo nu, trūkst tas lielais garais gals. Mēs jau savā monitoringā vairāk tiekam pie tādām, nu, pie mazuļiem. Nu, nedaudz jaunām zīmīm. Kas arī, protams, dominē vidē lielākoties. Tā kā, ja jūs cilvēki mīļie kaut ko lielu noķerat, nu, paskatoties, varbūt, ja ne otolītu, tad vismaz zandartam tādā labāk būtu zvīņa, ja? Jā. Asariem savukārt šeit trīs turīs. Un arī karpu dzimta zvīņa lielākajai daļai. Arī tas pats? Nē, zvīņa. Tātad Jumurdas ezerā iekšējos zemes ūdeņos 13 gadi, un tad Daugavā varētu būt pāris gadus ātrāk. Nu, jā, domājums, jā. Un tāpēc, ka salakas. Protams, parīt bāzi ļoti jā. Un tālāk jau viss sāk risināties tā kā tādā detektīvā. Kamēr mēs ar Mārtiņu plunčēmies vienā ūdens tilpnē, otrā ūdens tilpnē pirms dažām stundām norisinājušies notikumi, kurus var nosaukt tikai vienīgi. Vērsim ķermies pie ragiem. Šīs ir mārneklis. Mārneklis ir liels zandarts. Skatāmies uz reakciju. Būs vai nebūs, vai ne? Pagriezās? Ir! Jā? Jā. Ir? Nu ko? Labi iemalc? Iemalc arī labi. Neko viņa ekrānā var redzēt. Re, kur ekrānā tas mūsu zandarts. Re, kur šitais te. Re, kas špoli brendzi kauts, jā? Jā, tur labs. Es domāju, pārstāvies. Būs. Jā? Labi, jāņem sačuks, vai ne? Jā. Ko viņš tik labs? Hamba!
ir vēl milzīgs. Vai ne? Labs, labs, smukulīts. 15 minūšu laikā 2,5 plus uz Anatolijam 5 kilo 150, man 5 kilo 400. Un kā jau, no es visi zinat, mēs tik skaisti dzīves, protams, laižumā. Jā. Spēle beigusies un spēle sākās. Ko tas nozīmē vidējiem Latvijas iedzīvotājiem? Tas nozīmē, ka zivī vairs nav vietas, kur patverties. Viņi var redzēt visur. Un viņi var izsekot visur, un akrāk vai vēlāk var noķert to brīdi, kad viņi grib ķerties. Ko šīs tehnoloģijas ienākšana mūsu ūdeņos nozīmē, es domāju, mēs redzēsim tikai pēc dažiem gadiem, bet šis jau ir revolucionāri. Zivi nav, kur noslēpties. Tas nozīmē, ko vispirms jau laši tur, kur viņi peld iekšā, pēc tam lielie zandarti, atlaid mammu lielās līdakas visdrīzāk, arī lielie asari. Visas lielās zivs šobrīd būtībā ir ļoti nopietni apdraudētas. Ja es esmu 25 gadus taisījis raidījumu, mēģinājis cilvēkiem stāstīt par to, ka zivs vajag saudzēt, ja mēs 3 gadus stāstam par atlaid mammu, tad nevienmēr tās zivs tā tik viegli ir atlaižams, cik viegli tagad sagūstāms. Un es domāju, tikai laika jautājums, lai tā aplikācija vai tas pasākums, tā tehniskā iespēja būtu palikt lētāk un lētāk. Un tas nozīmē, ka droši vien mums būs jāturpina ar vispirms mainītiem sacensību noteikumiem, un pēc tam arī mainītiem makšķerēšanas noteikumiem. Jo šis jau ir kaut kas pilnīgi citā līmenī. Faktiski nav vairs nekādu neaizsniedzamo stūrīšu vai neiespējamo zīvju, kuras nevar noķert. Viss ir redzams, viss ir iespējams izsekot dienā, naktī, un tad agrāk vai vēlāk noķers. Un tāpēc es vēršos bezmazliet pie pirmajiem cilvēkiem, kuri nopirks šīs te ierīces. Esiet lūdzu godprātīgi, jo šie ir mūsu ūdeņi, šie ir mūsu zeme un mūsu zīves. Un lielās zīves visā tajā kopējā zīvi barā ir ar milzīgu vērtību un lielu nozīmi. To ņemiet vērā. Kā redz, tas ir līnija un šitā. Tikai šitā iekšēji sēžot un skatoties, kā tās zīves kustās un ko viņas dara, var saprast, cik, kā Mārtiņš saka, cik lielai apstākļu sakritībai jābūt, lai tev veiktos laimīgi noķert to zivi, kas tik kaut kur siro. Un kā mēs nu patās redzējām, tad tām zivīm, kuras ir svarā jau virs kā 2,5-3 kg, ir 10 un vairāk gadu. Un tas nozīmē tām, kas ir kaut kādā 8 un 10, ja tādas ir, tad tām ir vispār jau pāri pa 15-20 gadiem. Un tas nozīmē, ka tā zivtiņa savā izaugšanas laikā ir redzējuši nevienu vienu āķi, nevienu vienu mānekļu, un viņa ir kaut kāds tāds instinktu kopums, kas liek dažreiz varbūt pavirzīties malā, ja kaut kas aizdomīgs nevis vienkārši lekt virsū. Un tas brīdis, kad viņu sakacinām, ir retāks nekā mums šķiet. Es makšķerēju klasikā, Mārtiņš šobrīd atkal dzenā elektroniskās zivis. Bet tas ir aizraujoši un interesanti par to, un es esmu pilnīgi pārliecināts. Tu vienkārši nereķi. Kāpēc tev patīk tieši šādu copu uzskaitu, tādu summu summārumu, ja kāds cilvēks nesaprot, tu pasaki viņam skaidru un gaišu? Kāpēc man patīk šitāda copa? Atklāti, es ķeru tās zivs, kuras neķer citi. Vai nav forši? Es braucu uz copi, pamodies 9 no rīta iedzēris kafiju, jo es man nevajag 5 no rīta sākt dauzīt kaut kādu punktu, ragu vai vēl kaut ko. Saprotu. Es varu aizbraukt tur, kur neviena vairs nav. Kuras dzīvo zīves, kuras neviens neķer. Es viņus varu atrast, noķert, nobučot, atlaist, šad tad nobildēt vai noforši. Es novēlu visiem atrast savu zīvi, savu tehniku, savu tehnoloģiju. Vienam tā ir foreļupa, kur visi skaisti, citam tā, tas ir, nezinu, karpu, idīla 5 dienu garumā. Ja? Ķeram savus zīves un ķeram no tā prieku. Tas arī viss. Guten Amen. Tagad satumst. Tagad satumst. Un rītdien jau būs jauna diena. Jā, ar zivī. Facebook. Braucam mērā.